Kamēr atradām jūsu māju, sveiki! Jā, labdienīgi! Nedrīkst tādot rokas. Nē, papas liekas. Sveiki, es un Linda. Tā, vispār bieži pie jums brauc ciemi? Nē, es esmu ļoti pieradis pie tā, ka nav cilvēki. Man diezgan daudz ir teikuši, kā tu vari. Es varu, man galvā ir tik daudz viskalkara. Ka es dzīvoju ar to, kas man ir. Kā 28. Gads jau iet kopš es no Rīgas te pārcelo. 28. Un man paši šausmini tas cipars. Kā 28. Gads? Kā es tur 28. Gads jau esmu? Likas nereāli. Nu šo vīnu es gatavoju pats visus šos gadus, kamēr es te no dārza. Ogulājiem vai arī no ābels. Ābola vīns ir tad, kad nav īsti laba oga raža, kad ir ābola raža. Un oga vīns ir kaut kad nav ābola raža. Un cik grādu šitam vīnam ir? Nu kā jau, tur jau nekas nav likts klātā, vienkārši sula no dārza ogām. Aks ūdens no ļoti dziļa. No 10 metru dziļas āderis un cukurs. Viss, nekādi vīna, raugi, nekādi dzidrinātāji, nekādi. Nu, ļoti dabīgs. Viņš sāk pats rūkt. Kad viņa firmā man... Viņa man atrakstīja un teica, redz, tu pagājušo gadu biji pie mums skolā dzēju dienās. Un tu bērniem stāstīji skolā, ka tu gribētu dzīvot tādu indiāņu dzīvi. Un patreiz Dikļos ir iespējams iegādāties vien māju, kur ir tukša. Te es sazvanīju brāļuku un sarunājām nedēļas nogalē atbraukt apstīties. Tā tas viss. Un tad es atvedu arī no Rīgas mammuku. Viņa man pateicās par to, ka viņai nav Rīgā mūža nogali jāpavada. Uz tiem akmeņiem un tenī gaisā, kas Rīgā. Un tad beidzam uz savu mūžu 11 gadus viņa te nodzīvoja. Palīdzēdam man tenī ziņā, ka man bija cilvēks ar ko. Var parunāt. Savs cilvēks. Savs sirds cilvēks pie tam. Un jo mēs esam... Man ir tā sanācis, es brālis aizgāju ātrāk no ģimenes prom. Nu, vispirms jau beidzot konservatoriju, viņi norīkoja Liepājā tur darbā. Un tā viņš pamazam no... Ir fizikāli viņš no ģimenes atdalījās. Veidoju savus ģimenes. Bet es visu laiku esmu bijis kopā ar saviem vecākiem. Visu savu dzīvi. Un tas kaut kā, jā. Un arī tagad, kad mammoka jau sen vairs nav, kad viņa aizgāja 2000. Gadā. Tagad ir 2017. Domāju, katru dienu es iekšēji esmu ar viņu kopā. Un arī vecāmāte man mācīja, viņa saka, nekāro pasaules mantu, nekādu. Nu, viņa lietoja tādas bībeles valodu vērā. Viņa saka, galvenais skaties, lai tev ir veselība un pajumta. Divas lietas. Un trešais, viņa teica, trešais baigi svarīgs, lai gulti nespiež. Un es no sākuma domāju, nu, kas te tas ir, ja spiež, tu var izmest ārā un nopirkt. Uzvēlēt pats jau nopirkt veikamē, bet veikalā gultu, tad dārma. Vēlāk es sapratu, viņi jau nav domājis mēbeli. Viņi ir domājis cilvēku, ar kuru tev nāksies gultu dalīt. Jūs uzrakstāt grāmatu. Kurš ir pirmais, kas izlasīja grāmatu? Ka mammuks bija dzīves, es domāju, devu vienmēr mammukam.
Tagad jau nevien. Nav jau tāds, kam es dodu lasu. Uzreiz es tiepi. Jā, es vedu uz izdevniecību un piedāvāju izdevēju. Lai pārslēgtos tieši no tā saucamās funkcionālās ikdienas, es paņem grāmatu. Tagad šobrīd lasu Grišam, Džona Grišam Greja kalns. Patīk Grišam. Ar pasakas palīdzību tiek modelētas tās likuma sakarības, kas pasaulē pastāv. No pasaulē pastāv likuma sakarība. Un tās nav, es runāju par tām likuma sakarībām, kuras nav cilvēks izdomājis. Mums vienkārši tie ir dabas likumi. Kas dabā eksistē, vai tev patīk, vai tev nepatīk, skaitiņi vai nekaitiņi, dabā tā ir. Tad reklāmiet. Mazie mīļie monstriņi. Nu, monstrs jau pēc savas būtības, viņš ir briesmonis. Viņš nevar būt mīļš. Bet šī mūsdienu pasaciņa autori, viņi putro visu, miksē kopā bez loģikas. Vai ar to, es pat nedomāju, ka tāds ir nolūks. Bet ar to var panākt tādu rezultātu, ka bērns briesmonu sāk uzskatīt par forši. Čoms. Un līdz ar to tāds briesmonis viņu var ievilināt vārtrūmē, ja? Un viņš tik uzticēsies viņu, vai tu tā kas monstrins, tu šais. Un kamēr nodarīt tik ļauna. Ka ļaunums ir. Nemaz tik slikts nav. Jā, tie ir tagad modernās pasakas, jā. Modernās pasakas iet uz to, un tas ir tādos gadījumos, kad katrs, kas iedomājas, ka viņš var uzrakstīt kaut ko, viņš arī ņem un rakst. Jo pamatā jau tomēr ir ētika. Visam rakstītājam pamatā ir ētika. Ja tā nav, nu tad tu esi vienkārši tāds, nu tāds. Paviekš izpusēs tā amata, ja, rakstīšanas amata darītājs, paviekš bezatbildīgs savu amata darītāju. Kad izlasu, tad... Viņi būtu faktiski jālas no sākuma, bet no labi. Jo tie nav atsevišķi dzejoļi. Tas ir viens darbs no pirmās līdz beidzamai rindai. Zvaigznes tad trīs ir augšā tikai. Jā, bet kāpēc jums ir četras? Tāpēc, kad es pievienoju Zemgalu vēl klāt. Jo uz reālā pieminekļa nav Zemgalas zvaigznes. Tas ir jāatzīst. Tur nav Zemgales zvaigzne. Es uz savas grāmatiņas uzliku, lai Zemgalē arī ir savu zvaigzni. Jums šķiet, tas kādreiz notiks? Būs tā ceturtā zvaigzne? Viens bija uzrakstījis. Es gribētu, jā, bet vai būs, nezinu. Es pat iedomājos, kāpēc nevar uztaisīt tādu zvaigzni četras stūrī. Un padomā, kāda Zemgalē ir nozīme vēsturē, Latvijas vēsturē bijusi visu brīvības cīņas milzīgās, ja sākot no 13. Gadsimta, ja pat 12. Vai... Un kur tā visi zemgalieši slavenie cīnītāji Pirmā pasaules kara laikā, Zemgales pulki slavenie. Ir mans auziņš, viņš arī, man liekas, ir zemgalietis, dzēnē. Ļoti labs dzējnieks un goda vīrs, kurš palika arī goda vīrs visā Krievijas režīmu laikā. Un tie abie jūs arī manti? Jā, kad maziņi. Kad maziņi. Zeterīši.
Ja būtu daudz laika. Bet tā, kad jūs otrreiz ciemosaties, tad mēs apskatīsim, kādi mēs bijām paika par šiem mazie puišelīši. Man ir baigi labais albums. Tās mūs mīlēja fotogrāfi ir ļoti daudz, kad mēs maz bijām. Un tas laiks bija smags pēc kara. Bet tā ir daudz fotogrāfi. Ģimenes bija jūsu labākais draugs? Protams. Pērnība. Vienu dienu man brālis zvan. Aizmirst datumu, aizmirst gadu. Viņš zvan, viņš saka, klāt, tev nav kādu. Kā tekstu viņš saka, man prasās, nu tagad iedvesmi kaut kādu. Ir. Viņš saka, tev nav kādu tekstu, es saku, tā jau nav, es jau speciāli nerakstu. Bet, un tad man iešāvās prātā, es saku, bet man guļ. Atvilkt, nē, vai nē, un es izstāstu to nerealizēto Jakubāna ideju. Es saku, man tur ir kaut kādi pārpa 10 tekstiem. Viņš saka, es saku, bet tie jau ir tā lūgā. Ne, bet tu iedod man, viņš Un es viņam iedevu. Un tā radās pirmās četras. Viņš izvēlējās kaut kādus četras, kur tekstus, kuriem viņš tūlītās uzkomponēja mūziku. Un viens no tiem bija dziesma, ar ko tu sāksies. Cilvēkā viss uzkrājās, viss, ko viņš ir piedzīvojis. To visu viņš nes līdzi sev, visu laiku ar to viņš dzīvo. Tāpēc ļoti pareizi ir mārčaklā vārdas, tas bagāts man piedzēra. Viss, kas ar mani ir noticis, tas man piedzēra. Viss, kas ar mani ir noticis, tas man piedzēra. Tā ir man bagātība. Bet tāpēc ir ļoti svarīgi piedzīvot maksimāli labo, nevis negatīvo. Jo arī negatīvo, ko tu esi piedzīvojis, tu esi spiest vazāt līdzi visu savu dzīvi. Tu nekur nevar no viņa tikt vaļā. Tiemžēl tāds ir. Tā mūsu ceļojums pie Vika beidzās. Taču mēs solījāmies atgriezties pie viņa. Domāju, ka mēs ar Baibu šodien ieguvām krietni vairāk kā tikai video materiālu. Mēs ieguvām šķiet to pārliecību, ka dzīve ir jānodzīvo tā, tik interesanti, lai būtu tik daudz stāstīt, kā to šodien mums izstāstīja Viks.